Nu jā, kultūra. No kultūra ir vienkārši traki, jo te runāju par to, kas ar to kultūru īsti ir. Nu, ko katrs domā, kas viņi īsti ir, tā viņi ņem un nosauc. Bet katrā ziņā tur ir kaut kādas arhitektūras vērtības iekšā, ir kaut kāda kultūras simboli, un katram cilvēkam parādās katram viņam tas personīgais subjektīvais, ja, tā, kā jūs teicat tikko, parādās tas subjektīvais. Tā. Un kas ir īsti objektīvs, ir diezgan grūti saprast. Ja no fizikas skatās visu šo te, kad ir lielas nu, molekulārā fizika, tad katra molekula var skriet, kur viņa grib. Ja tā. Bet kopā parādās kaut kādas kopējās likumsakrības. Vai šī paša elektrona kustība par vādu, ja? Tur kustība ir daži milimetri sekundē. Elektrona tur kustās. Bet elektrības slēdz ieslēdzot ieslēdzās momentā. Bet kustība ir tā. Un viena daļa elektrona pat droši vien skrāja citā virzienā, jo viņa ātrums ir apmēram 500 metri sekundē. Tā. Ja tā. Andris apstiprinās, ka fizikā tā tas ir, vai ne tā. Un tāpēc tas individuālais, kas ir, un kas ir tas kolektīvais, tas ir tāda ļoti smalka lieta, kura ir, nu, kur nevar skatīties uz case study. Ja tāds katram cilvēkam var būt pilnīgi atšķirīga no šī te latviskuma izpratne, vai to, nu, kas ir kultūra, vai ne tā, vai kas ir latviskais. Bet nestoties uz to, ir kaut kā kopēja tendence, to, ko es teicu, dominējošās. Ja, tātad, un mums tas uzdevums ir noskaidrot tās dominējošās lietas, kuras ir tās dominējošās lietas. Un tas droši vien nav tik vienkārši. Ja tas būtu tā kā fizikā, tad jau tas būtu vairāki tā. Bet nestoties uz to, ar kaut kādu intuīciju mēs noteikti jau varam saprast, kas ir simbols. Ir nav visu simbolu būtību, nav visākām vārdos. Tas līdzinās mīlestības burvībai. Un ar to varētu beigt, ja tā tad visu šo te. No tā. Bet nu vienalga. Un simbolu definīcijas ir visu visādas. Tās man patīk tā grīķiskā definīcija, ka nu, pārlauž rotas lietas pusē, viens paņem vienu, otrs otru. Pēc 100 gadiem satiekās un saliek kopā. Oho, tas ir tas. No tā. Bet, nu... Nu, mēģinot saprast no definīcijām, kas ir simbols, es patiesībā nesapratu to. Jo tas ir viss kaut kas, un arī šodien no tie runātāji, kur runāja, jums bija ļoti atšķirības priekšstati par to, kas Dzintars atstāstīs citu, priekšstati par simbolu, kā droši vien es to mēģināšu pateikt to tā. Nu, bet nestoties uz to. Ka mēs nevaram pateikt, kas tas ir, tā ir visspēcīgākā un visvarenākā valoda, ko pazīst cilvēki. Nu, arī pat valoda patiesībā ir simbolu kopums, jo tā ir kaut kādā veidā saistīta šo te tā. Un simbolā ir noslēpts kaut kas. Un to tā patiesā, mēs viņu esam nosaucis par maģisko jēgu, varbūt šeit būtu jālietot cits vārds, ja, tā. Viņa nav tik vienkārši pieejama. Viņa nemaz tā acīs nekrīt. Kas tas īsti ir? Nu, nestoties uz to, ir vēl citas lietas, kā alegorija, metafora, metonīmija, sinekdoha, hiperbola, kuri vienkārši ir kaut kas līdzīgs simbolā. Un varbūt arī pat ir simbola. Un nu, simbola valoda. Es nezinu, kas tas ir. Ne tā. Bet tā ir... Tās ārējās pasaules un iekšējās pasaules saistība. Ja dienā mēs runājam simbolu cilvēku valodā, tad naktī mēs sapņojam simbolu valodā. Un dienā pārsvarā darbojās mūsu apziņa, bet naktī darbojās, nu, es lietoju šo te zemapziņas vārdu, bet tas nav īsti no psiholoģijas pareizi, bet es lietoju viņu ar tādu nozīmi, tas ir viss neapzinātās. Nu, ar līdzīgām grūtībām, ja mēs sadarbojamies arī tā, ka mēs mēģinām aprakstīt to, ko mēs jūtām. Nu, rudens depresija, ja tā ir kā aprakstīt mīlestību, kā aprakstīt baltvīna garšu, ja tādu, vai nu, vēl kaut ko citu tādu. Bet to var sajust.
Nu, pamēģināt aprakstīt savu bailes, dusmas vai šaubu. Varam tur lietot, nezinu, kādas ir gudras vārdas, bet tik vienkārši tu greši mēģināt. Sapratīsiet, ka tas tur? Es varu lietošu tēvus, lai aprakstītu. Tās riebīgais krupis ielica manī. Un... Nu jā, bet tas ir tavs, individuālais. Nu saka, pamēģina, nu man tas jā, ir viegli ar tēvu palīdzību. Te, bet varbūt citam krupis ir tik mīļš dzīvnieciņš, kad tas ir. Jā, man tas nebūs kaut kas līdzīgs. Nē, es saku. Jā, tas būs kaut kas taisni citādi, vai ne tā? Un tāpēc šis te apraksts vienmēr ir... Nu, varbūt subjektīvis jālieto, varbūt tās vēl kaut kas to, nu, emocijas sajūta izteikšana vārdos vienmēr ir ļoti sarežģīta. Bet varbūt simboli ir tie, kuriem tie jau var vienkārši to te izdarīt. Cilvēku valoda ir cilvēku nesaprašanās cēloni. Jo es domāju kaut ko, mēģinu viņu pateikt, jūs dzirdat to, tātad smadzenēs pārstrādājat, veidojat savu sistēmu. Un tā sistēma, kas ir manā domāšanā, un kas ir jūsējā, ko jūs darat, nekad nav tā tā. Jūs to ieliekat savos rāmjos, kaut kādā savā struktūrā, savā kastītē, ja tā, ja simbols ir, nu, es nezinu, varbūt vajag lietot šo te vārdu, vai paties simbols, vai vēl kaut kas, viņš dod šo informāciju momentāli. Ai, nu, tātad, nu, Rošrustieši saka, vai Rozenkreits ir mācījis, ka ir dabiskie simboli, mākslīgie simboli un mistiskie simboli. Un es saprotu, ka nu, folklorā būtu, vai tam ir tautas, nu, to, ko mēs mēģinām tautiskajā mantojumā, droši vien būtu jāmēģina tik pēc tiem dabīgiem simboliem klāt, jo tie ir tie, kuri parādās un cik solīti stāsta no tā, kāda ir tā tava pieeja, tas varētu būt, ka tie ir dabiskie simboli. Un, ja tie ir dabiskie simboli, tad tie vairāk vai mazāk būtu saprotami visiem. Viņi nav kaut kādā veidā noslēpti, viņi, nu, viņi ir noslēpti, bet saprotot, ja mēs saprotam to, kas ir dabisks Latvijā, vai šajā te latvietim, tad viņš tiek dabisku uztverts, un šeit nav nekādas īpašas problēmas ar šo te. Un dabiskiem simboliem parasti nav nepieciešama kaut kāda papildus tur. Tulkošanu vai kaut kas tam līdzīgs, nu vienkārši. Bet ja mēs tagad esam izmesti no šīs te dabīgās vides, kā mēs runājam, tad iepriekšējā momentā runāju par to, ka mēs esam tā zemnieku kultūra gal galā, kas mums ir latviešiem, un tās tradīcijas, kas ir veidojušās kā zemniekiem, tad pārnesot to uz citu vidi, viņi tie simboli vairs var nebūt dabisti, un ko tad darīt tādā gadījumā, ja, tad viņi ir jāskaidro. Un mēs esam nonākuši pie šitā te, ka šie te dabiskie simboli ir pārvērtušies par mākslīgiem simboliem. Un ja viņi ir pārvērtuši par mākslīgiem simboliem, kas tad tas ir? Ja, tā. Un vai mēs varam transformēt šos te dabīgos simbolus uz to citu vidi? Šo te, un, nu, noteikti to var izdarīt, jo, nu, tauta ir pietiekoši gudra un to var izdarīt, un tas ir jāizdara. Bet tas ir jāizdara tādā veidā, lai viņi būtu tajā vidē saprotami tāpat kā šajā te vidē. Tikai tādā gadījumā viņi darbosies, nu, tad viņi nedarbosies vienkārši. Jā, tā, nu, viņi būs... Nu, nosacīt tukšu vietu, ja tā cilvēkam nav tā izteila, kas viņiem spējas, nu, tikt viņam klāt. Nu, protams, to var skaidrot, to skolā mācīt, to vēl kaut kur citur darīt, bet tas nebūs šī te dabiskā pieeja tāda. Jūs ko nevar atrast, tāpēc, ka vienkārši nav vairs viņiem panādāms normāli, viņus nesijūtīs. Nu, jā, nu, ir simbols, mēs varam, nu, zināmā mērā dabīgo simbols mēs varam izprast no, nu, vienkārši novērošanas. Vienkārši novērojot un varam viņus saprast. Nu, mistiskie simboli ir tāda interesantāka lieta vienkārši, un es domāju, ka arī tajā latviskajā ir pietiekot daudz šie te mistiskie simboli. Un tas ir kaut kas tāds, kas izriet ārpus cilvēka ikdienas darbības. Tā, un es saprotu, ka solīti ir pietiekoši daudz ir jau šos te mistiskos simbolus, nu, pēc šīs definīcijas mistiskos simbolus, ir pietiekoši daudz pētījusi
kā viņi darbojās nu, šajā te tradicionālajā kultūrā, tradicionālajā kultūrā. Un tie ir simboli, kuri nu, var sastāvēt nu, visdažādākie veidi. Un tie simboli, kurus mēs par latviskās dzīves uzskatām, tie ir droši vien liela daļa uztveram kā mistiskie simboli un mēģinām saprast, kas to ir. Un to ir jāiemāca. To nu, tik viegli nevar uztvert nu, šajā te redzējumā. Nu, tādā, nu, saprotot šo te slēpto jēgu, varbūt var teikt ezotērisku, ezotērisku, nekas īsti nav, vai ne, tiekot tā. Nu, tas cilvēks zemapziņa ir neizsmeļams resursu krājums. Nu, neapzinātais varbūt būtu jāsaka tādi. Nu, varbūt, ka tas nav īsti veiksmīgs salīdzinājums tādi, bet nu, tomēr tas ir tas, kurā, pie kuras ir jāgriežās, lai mēs varētu saprast tā. Šī ir tā pasaule, kura ir to, ko Andris sauc par parādību pasauli, es tur lietoju gudrāku vārdu fenomens, bet fenomens ir tāpat parādība, un 20 gadus atpakaļ es nebija iedomājies, ka fenomens ir parādība. Bet man tas patīk tāpēc, ka šo pasauli es sauc par momentu pasauli, tur man ir tā transcendentā uzrakstīts, es tur nepaspēju pārrakstīt, tā vienkārši šajā bildītē, to es sauc par momentu pasauli, tur, kur ir pirmtēlu momentu. Un tas, kas viņus sasaist kopā, tas ir simbols. Un to simbolu to varētu saukt par to transcendento pasauli, kas sasaist to pasauli ar šo pasauli kopā. Un man tas ir tā kā salausts rotlietas āķējums vai tā kā nu, mēģināt atšifrēt to, kas īsti ir. Nu, kas īstais šī te tēva slēpjās? Kas slēpjās cilvēka zemapziņā, kā kolektīvajā apziņā, arhetipos, dievsiem zinu vēl, kur visā tādī mēģināt vēl šo te tēlu, kas parādās pēc Andra definējuma kā parādība, jebkur šajā pasaulē, pilnīgi jebkas, un mēģināt saprast, kas ir tur, kādas likumsakarības saistā ar fiziku galvā, vai nevajag mēģināt saprast tās likumsakarības, kas ir tas, kas izraisa šo te, kas ir viņa, nu, šī te acīm neredzamā jēga. Šī te. Un katrā, nu, tā saita nav tik vienkārša, kā tur tā strīdiņa uzvilka. Ja, tas nav tik vienkārši, jo viens pirmtēls var iztei vairākos tēlos parādīties vienam tēlam, varbūt vairāki pirmtēli. Nu, tas ir daudz sarežģītāk, bet nu, šeit es gribēju parādīt to, kad tas ir jāmeklē kaut kur dziļāk, ka tā saite nav tik vienkārša acīm ieraugam kā dabīgā simbolā. Pēc tam tie var būt vairākos līmeņos dabīgais simbols, tad pašā laikā var būt arī tas mistiskais simbols pēc tā paša. Un arī mākslīgais simbols, skatoties kādu nozīmi viņam tiek piešķirta katrā reize. Nu, daudzos līmeņos, es ar tiem daudziem līmeņiem saskārusies. Nu, un taisni to pasauli, to vislabāk var izteikt, un arī to nu, mistisko vai tradicionālo pieredzi var izteikt ar simbolu. Nu, simbols ir tad, ja cilvēka dvēsele uztver simbolu un paceļās līdz priekšstatam, kas atrodas aiz racionālā prāta spējām. Un tad simbols izveido šo tiltu starp neredzamo momentu pasauli, pirmtēlu pasauli, cilvēkam viegli uztveramo reālo pasauli. Es apmēram simbolu definēju tādā veidā, aptuvēt. Tā, šo te. Nu, Eliade saka, ka tur simbolam ir visādas gudras īpašības, un nu, mirš Eliādes definīcijas, un man jums patīk tāda, nu, jums ir skaistas. Tā. Un es domāju, ka ar šo te, nu, ar šīm vērtībām būtu jāpieiet mums, kad mēs skatāmies uz tradicionālo simbolu vērtībām, nu, ar šādu te sapratni to, ka nu, viņi ir daudz nozīmīgi, ka viņi ir sakrāli jebkurā gadījumā, ka viņi palīdz orientēties pasaulē. Viņi var būt pretstati pilnīgi tādi, tie, un ka tā ir būtiska vērtība. Un ka viņi nav tīri nu, tādi, kur ir ikdienas pieredzēt vērām. Viņi ir kaut kas mistisks.
Nu, jā, tā, nu, ja cilvēks ir sagatavots, nu, ja viņš dzīvoja šajā tajā tradicionālajā sapiedrībā, nu, tad viņi, simbols viņam ir viegli uztvērt šo te, un vietām šajās dažādos līmeņos viņam varētu bērniem mācīt viņus, un viņi tikpat labi pieaugušajiem. Un to mēs redzam gan, nu, gan sakamvārdos, gan dainās, gan pasakās, gan vēl visādos ticējumos un vēl kaut kur citur. Viņi ir tur. Šādi te, tā. Un tiem bija ļoti nopietna izziņas nozīme. Tam visā šajā tradicionālajā kultūrā bija ļoti nopietna izziņas nozīme. Šodien, vai šodien mēs varam viņu pataistīt par izziņas nozīmi, es neesmu 100% par to pārliecināts. Mēs viņu mēģinām, zināmā mērā, mākslīgi iebāst iepšā šo te izziņu. Jo izziņas process notiek kaut kādā citādā veidā šodien. Tā bija patriarchālā sabiedrība, kurā nu, tās zināšanas tika nodotas nu, no paudzes uz paudzi, bet šī brīdī mums ir jāsaprot, ka situācija ir mainījusies un jāsaprot, kā to, nu, kur, nu, tās nu, simboli nes līdz vērtības. Un saprotot, kas, nu, par to mēs runājam, kas ir tās vērtības, kuras ir jānodot ar šiem te simboliem, kas ir tās, kā izziņas vērtība, ko mēs varam dot šo te tā. Reklāmas industrija rada monstrus. Nu, simboliskos monstrus, kuri izmantojot zīmu simbolu sistēmu un to tiek nodot informāciju. Diezgan briesmīgi varētu. Nu, es minēšu vienu piemēru, kas varbūt jūs aizskars, bet lūdzu atvainojiet mani. Auseglītis ir iznīcības simbols. Auseglītis ir iznīcības simbols. Pastāvieties, kas viņam ir. Te ir viena bultiņa, te ir viena bultiņa, te ir viena bultiņa. Viņš saspiežās un paliek tukša vieta. Es tad, kad šo te mēģināju 80. Gadu beigās iedabūt nu, kā simbolu, nu, kā atmodas simbolu, es nu, nevajag, nu, būs ziepes, Latvija būs materiālais tiks iznīcināts. Nu, kur mēs šodien esam, jā, šo te. Ja viņu pasniedza šādā veidā kā lielo lietuvēnu krustu, jā, tā. Tad tas ir kaut kas cits ar vienu vilcienu šādu uzvākot. Nu, viņi var arī tur pagrozīt šādā veidā. Bet nu, šāda zīme, tā ir iznīcības zīme. Un viņa netiek, nu, es nezinu, vai tradicionāli viņu lietot kā atmodu simbolu. Es viņus esmu redzējis kapos uz piemērķiem. Jā, tā. To. Protams, varbūt cits skaidrojums, es nenoliedzu cits skaidrojums, kas ir manējās tādu, un varat domāt citādi, jums ir pilnīgi. Nu, kad simbols ir tāda pastais daudzmē. Jā, protams, ne tā, bet tas labajā pusē apakšā ir cits simbols. Jā, tas, protams, tur ir vienkārši, tam ir cita nozīme. Jā. Nu, pēc Junga un Platona darbiem tas tur ir pie, it kā apzīmē universāls simbolisks pamatus. Un ir māte, bērns, ēna, ūdens, gaisa, zeme, ūdens un vēl tur visādi citādi aktivitāti. Un Jungs tur gudri runā, ka tas ir, nu, ar to jau piedzimst, to iegūst, katrai tautai raksturīgs, tas ir svarīgs struktūra elements, tas ir saistīts ar instinktiem, tie ir arhaiski, mitoloģiski pirmtēli, to, ka mēs miegā sapņojam arhetipos, un tas ir saistīts ar kolektīvo zemapziņu un tā tālāk. Te ir daži no tiem arhetipiem, nu tāda bildīt sēna, triksteris, animus, anima, patība, ja, tāda bērns. Un, bet vispār cilvēciskās vērtības tās ir ļoti būtiskas. Es saku, ka cilvēki mums ir nu, viena no augstākajām cilvēku vērtībām. Tur man tālāk parādīšu šo schēmu, viņš cilvēki, arī intelektu cilvēks var sasniegt patiesību. Savā modālē viņš var šo te labestību sasniegt, ētiskajās uzskatos skaistumu. Un tas ir, nu, tās ir
manā uztverē, ja tādas, nu, nu, augstākās vērtības, kas veido šo te cilvēku, cilvēku cildenā. Nu, var runāt arī tur par citām garīgām vērtībām, par sadarbību, brīvību, laimu, godību un pazīmību, mīlestību, mieru, cieņu, atbildību, vienkāršību, iecietību, vienotību un tā. Varbūt citas sistēmas, un var likt kaut kur cik iekšā un tik un tā, tas būs, nu, modelis. Ja? Jo, ja kuru modelu, kur mēs uztaisam, tas ir kaut kāds pasaules daļais atspoguļojums. Un, nu, visi tie, jo, nu, mēs tagad esam sanākuši kopā un skatāmies, kāds mums ir katram šis te skatījums uz pasauli. Tā, vai uz šo te tēmu. Un mēs esam skatījušies to no dažādām pusēm. Un šeit nebūt nav pretrunas. Vienkārši tas ir jāmēģina saprast to lietas būtību, kas ir patiesība. Ja, tā, to, jo tā patiesība neatspoguļojas nevienā, tā ir tikai daļēji patiesība, daļēji skats no šī te uz nu, to patieso lietu, kuru mēs esam ar āmuru sadauzījuši gabalos un analītiski pētījuši. Bet viņu sasintezēt kopā, nu, tas ir tas darbiņš, kurš ir jāatdāt tomēr. Ja, tā tās ir zināšanas, prasmes un attieksmes. Tad nu, tas ar galvu un prātu saistīts, prasmes ar rokām un ar darbību, attieksmes ar sirdi un ar tikumu, te veidojās ētika no tiem veidojās estētika, no tā veidojās intelekts, tas ir patiesais, tas ir labais, tas ir skaistais, un tad cilvēks es pats, un tad veidojās cildens cilvēks. Varbūt tur var lietot citu vārdu, ja tā tad vienkārši šo te cilvēku ir kaut ko citu. Varat taisīt citu modeli, bet man, nu, priekš manis, nu, tas nu, patīk. Es nezinu, ko tur ielikt tālāk, tas ir, nu, te... Jo vārds viedums, tad nevajag. Varbūt, ka var to viedumu lietot. Toreiz es nevienu, ja. Pirms tādā, jā, viedumu tur varētu lietot. Un viedums ir ļoti labs vārds. Nu, tas ir, man viss, paldies par uzmanību. Paldies tev, Daini.